populārākais viedoklis ir, ka 12. Gadsimta Spānija, tās draudzes, kurām baznīcā, kuras nevarēja atļauties ērģeles, tur kāds bija izgudrojis tādu, bet 12. Gadsimtā vēl bija tāds liels agregāts. Un tā vēl nebija šitas joks, kad uztaisīts, ka tie taustiņi paši krīt atpakaļ. Tur vajadzēja divus, viens grieza kloķi, lai ritenis grieztos. Ā, tas viņi tur verzē, tā kā bijo, verzē tos divus. Ā, tur tāds. Jā, un otrs stundīja taustiņus, un tad tas bija baznīcas instruments, un to piespēlēja, ka dziedāja korāzi. Tas viņi iekustina to. Un tāpēc tam 12. Gadsimt līgām 13. Sākuma, kāds kudrinieks izdomāja, ka var uztaisīt šādu konstrukciju, nu principā. Es biju domājis, ka tur iekšā tai kastē, bet tas ir tikai skaņai. Un tāds pēc izgāja ārpus un arī tie tās it kā svētās dziesmas, kas ar viņu tika dziedātas sākotnēji. Viņas to klejojošo ubagu izpildījumā kļuva tādas tautiski kristīgas, ka baznīca jau sāk viņas arī apkarot pamazām. Tas un jau, kad un no sākuma tas bija, teiksim, līdz laikos tas vēl bija tāds tā kā galva instruments, un varēja būt arī. Bet pēc tam jau renesanses laikā, tad jau tas jau bija, jā, tas jau skaitījās prasti. Un kā viņš vispār saucās? Jā. Rata lira. Rata lira. Bija aizdomas, ka viņš no Francijas. Rata? Tā likās, ka Francijā, tā, Francijā ir, nu, klējojošiem. Mūsdienās viņi diezgan tā, nu, kā saka, arī diezgan daudz arī mūsdienās spēlē. Ir interesanti tā, ka viņš principā ir bijis praktiski visā Eiropā pazīstams. Man bet tas ir vairāk viņi spēlē tā kā tautiskajos, nu tādos, nu, tautiskā stila mūziku izmanto. Nu, tagad jau spēlē katrs, ko grib, bet tas ir tradicionāls instruments, kas visā Eiropā ir bijis izplatīts. Un taisni brīnums, ka tieši Latvijā praktiski nekādas ziņas, ka latvieši būtu spēlējuši, nav. Bet tāpat laikā tas, ko es te spēlēju, tas popūrīs, tur izņemot vienu meldiņu, ko es paņēmu, kas nāk no tur Piedaugavas, Latgales, Sēlijas. Visi pārējie bija Kurzemes precīdi dziesmas. Bet, kad spēlēju, tas dūdām izklāst. Nu, tāpēc, ka dūdām arī ir dūcenis. Dūdām ir stabuls, kas ir dūcenis, un testīgs, kas ir dūcenis. Skatās, ka viņam divi kopas. Jā, tā ir koki pūk, tā ir. Parādi, vēlreiz, kas tu to atklāt. Šī te nārekur. Tas mūzikas instruments labi ir no tiem. Apakšā ir kļāva, vienkārši kaut kas stiprāks. Jā, un te ir rekur. Bet kas tieši? Kam tieši? Kas ir koks, un tas ir sarkan koks. Kāds speciāli taisīja, viņš nāk no ļoti seniem laikiem? Nē, šitas ir taisīts 2002. Gadā, un viņi taisīs viens Baltkrievu meistars. Nē, būtībā tas dizains ir tāds, ka es salasījos visādas grāmatas, kā man pašai patīk, un šito te formu, nu to es pati uzzīmēju, viņš man deva šitos izmērus un attālumus, kam piemēroties, un to formu es pati, nu, izdomāju, kādu es gribu, un tur ir kaut kas no 16. Gadsimta plānu, 17. Gadsimta prāņš, tas man tā tuvāk likās, kā man patiktos, un tas tā. Superīgs. Tā teikt, tas ir virsmas dizains, tas ir mans, un tev vienkārši viņš man deva tos attālumus, kādiem viņiem svarīgi no šitā kloķa līdz ritenim, no steķīša līdz ritenim, un tad viss stīgu šitie tie taustiņa attālumi. Zot, ka viņš to stīgu bērži, ja tas koks, jā, vai? Jā, tas tā kā vijos lociņš, tas ritenis. Tā melodija, tā, kas tiek izspēta, un tad vēl paramērta ir tā dūčos uz vienu. Jā, un tās, jo redz, viņš spēlē visu stīgus uzreiz. Trīs, arī četri stīgas, jā? Tas ir četri stīgas. Jā, tas arī, tā arī kļāv. Jā, mēs arī teicu, ka esot sanācis viduvējas kvalitātes. Jo, teiksim, ja var jūst atkarībā no gaisa mitruma, citreiz var jūst, ka tā skaņa tāda un tad viņš stāsti ar tā, ka tagad mūsdienās jau visādi tikt smalkie, kas tur gribā nezinu, kādiem tur elektroniskiem instrumentiem kopā spēlēt, tad viņi ņemot, lai es varu saskaņot, viņus tad uz nebrīt un kādus vēl riteņus liekot. Bet cita, ko saka, ko āksties, ja nav šitas tad tā nav nekāda rata līga kaut kādā. Kad reizi tā saka tā dzīves simt. Nē, tad teiksim, ja šitā īšķi. Vienīgi tas koku ritins vienkārši bišķi paliek apaļš, vai kā kāpēc? Viņš nav apaļš, jā. Koks jau ir zināk. Viņš piebriest, viņš tur nekļūst apaļš. Jā, nu viņš ir jātājas. Nē, bet viņš nav pilnīgi identisks koka tam dabiskajam riņķim, un tāpēc viņš koks jau ir jātājas. Nu finieri jātājas. Savādāk staigā ziemeļu un dienu. Ideja. Nē, ir labi, viņš veido ritmu. Nē, ritmu.
ko jau var taisīt? Viņi izveido kaut kas arī. Tas tā var taisīt, jo šitā resnā stīga, viņi ir ļoti maz nostiepta, un viņi taisa blurkšreizē. Es esmu mēģinājis pagriezt kaut kādu toni zemāk, tai viņi uzvārta stīga. Stīgs tieši no... Tās ir zarnas šitā ir pirkta, pārējās mēs paštinām. No linijām tas ir? Nē, zarnām. Tev viņas tā tik izturīgas, kas atsauc. Jā, man zinu matrišu. Jā. Pidzitāni. Pidzitāni, šeit ir. Es tam nezinām, kas tā būtu. Pidzitāni, nevis pidzitāni. Nu, atvērt, kad ir rindas. Ejiet apsasties. Es stāstīju, es neļīgā, aizsāk māsīgā.
mēs. Viņš spēlēs vēl. Oi, kāds dzirdās ir nevisams laika? Sonētas, sonētas. Pēdējā, kas paliek. Tā mēs ir kūdīgi glāvus. Vai tu nebija kaut kā?
Bet viņi ir tādi, kas ir vēl iespēlēt.